Kas īsti ir vasaras svētku vēsts un ko nozīmē svētā gara izliešanās? Par to ļoti mūsdienīgā veidā savā vasaras svētkus prediķī raksta kāds 19. Gadsimta mācītājs Karls Ferdinands Vilhelms Valters, par kuras prediķi mēs šodien mazliet vairāk parunāsim. Viņa sprediķa fragments ir iztulkots latviešu valodā, diez vai visi no jums ir to pamanījuši, bet šis sprediķis ir atrodams internetu vietnē sieviešuordinācija.lv. Vecs sprediķis, sen aizmirsts, bet ļoti, ļoti mūsdienīgs. Un tāpēc arī šodienas pārdomas par vasarsvētkiem es iesākšu ar dažām domām no šīs prediķa, kas tapis vēl tad, kad nebija uzcelt mūsu baznīca. Ja? Pirms daudziem gadiem, pirms vēl mūsu baznīca nebija, šis prediķis tika uzrakstīts 19. Gadsimta, iespējams, kāds vidus. Un šis prediķis ir veidots vienā no ļoti iemīļotām agrīno kristiešu rakstības metodēm, proti šis prediķis ir veidots tādos pretstatos un kontrastos. Un mācītājs Kārls Valters savas prediķa sākumā viņš uzsver, ka vasarsvētki noslēdz procesu, kas ir iecācies Ziemassvētkos un Lieldienās. Vasarsvētki noslēdz vienu procesu, kas ir iesācies Ziemassvētkos un turpinājies Lieldienās. Tātad visi trīs lielie baznīcas gada svētki ir nevis viens no otra atdalīti, kaut kā atšķirti, bet patiesībā tie ir viena procesa trīs sastāvdaļas. Kā raksta mācītājs, ja Ziemassvētkos un Lieldienās mēs dzirdam, ka Dievs ir atvēris svētības trūkvas visiem cilvēkiem, tad vasarsvētkos šīs trūkvas beidzot sit ārā, pateicoties svētā gara darbībai. Ziemassvētkos un Lieldienās svin pestīšanas dārgumu iegūšanu, bet vasarsvētki ir svētki par godu šo dārgumu nesautīgai izdalīšanai visiem cilvēkiem. Un ļoti interesantā veidā šis pagājušā vai aizpagājušā gadsimta mācītājs savā vasarsvētkus prediķī, viņš pretstata jaunās derības vasarsvētku atklāsmi vecās derības vasarsvētku atklāsmei. Tātad viņš runā par divām atklāsmēm, jaunās derības vasarsvētki un vecās derības vasarsvētki. Un šos pretstatus vai šos salīdzinājumus viņš iedāv tādās trijās daļās, un te mēs varam uzreiz atcerēties, jo to, ko svētdien, ko mums mācītājs atgādināja, ka vasarsvētki vecā derībā, ka vasarsvētki nav kaut kāds specifiski kristīgs svētki, vai ne? Ka vasarsvētki jau pastāv vecajā derībā, kā mēs lasam, tad Jēzus mācekļi ieradās vasarsvētkos, kur viss bija sapulcējušies vienā vietā, tātad, nu, bija jau šie svētki. Un vecajā derībā vasarsvētki ir baušļu došanas svētki, vasarsvētki ir paskas atcerēšanās svētki, iziešanas no Ēģiptes atcerēšanās svētki, jo baušļu došana es tiešā tā kā veidā bija saistīta ar šo iziešanas notikumu. Un kas ir šie trīs pretstati, kas man šķiet ir ļoti svarīgi to apzināties. Aizpagājušā gadsimta mācītājs saka tā, ka vecās derības vasarsvētki pasludināja to, kas cilvēkam ir jādara. Baušļi, vai ne? Bet jaunās derības vasarsvētki pasludināja to, ko Dievs ir darījis, izliedams savu svētību un mīlestību. Vecās derības vasarsvētki cilvēkus padarīja par grēciniekiem. Bet jaunās derības vasarsvētki par dziedinātiem un pieņemtiem cilvēkiem. Vecās derības vasarsvētki padarīja cilvēkus par grēciniekiem, un tad es atceros vienu anekdotu,
nezinu, vai tā ir anekdota vai patiesa notikums, ka pie kaut kādas, es nezinu, ziemeļu tautas ir ieradušies misionāri un tagad stāst par baušļiem un tā, un saka, nu, ja jūs šos baušus nepildīsiet, vai ne, tad jūs būsiet lielu grēcinieku. Un tad viens no tiem cilvēkiem, kas to dzird, saka, paga, viņš saka, bet ja tu mums nebūtu to teicis, tad mēs taču nebūtu grēcinieki. Nu, jā, protams, jūs neko nezināt par to. Nu, un te ir tas moments, ka vecās derības vasaras svētki ir tie, kas šo te grēcīgumu aktualizē. Jaunās derības vasaras svētki pasludina cilvēkus par dziedinātiem un pieņemtiem. Vecās derības atklāsme cilvēkus nogalina, nospiež pie zemes, sačokuro viņu vainās un pārkāpumos, bet jaunās derības atklāsme cilvēks dara dzīvus, brīvus un radošus, ko mēs svētdien īpaši uzsvērām, šis svētais gars kā tāds radošs gars, kā dzīvi veicinošs un dzīvus darījošs gars. Un šis aizpagaišā gadsimta mācītājs saka, lūk, te arī parādās tā robežšķirtne starp kaut ko tādu, ko mēs varētu saukt par vecās derības baznīcu un jaunās derības baznīcu. Vai ja varam tā izteikties vecās derības kristietību un jaunās derības kristietību? Vecās derības pasaka atklāsim ir šāda. Tev būs kungu savu dievu mīlēt no visas savas sirds, ar visu savu dvēseli, ar visu savu prātu, ar visu savu spēku un savu tuvāko kā sevi pašu. Bet jaunās derības vasaras svētku atklāsim ir mazliet citāda. Proti, nevis tev būs Dievu mīlēt, bet Dievs tik ļoti pasauli mīlējis, ka devis savu vienpiedzimušo dēlu, lai katrs, kas viņam tic, nepazust, bet iegūt mūžīgu dzīvību. Dievs ir mīlestība, un kas paliek mīlestībā, tas ir Dieva mīlestībā pret viņu, tas paliek Dievā un Dievs viņā. Šī ir tā mīlestība, ka nevis mēs esam mīlējuši Dievu, bet ka viņš mūs ir mīlējis un sūtījis savu dēlu par atpirkšanas maksu par mūsu grēkiem. Vecās derības atklāsmes saka, turi visus manus baušļus, likumus un tiesas, jo es esmu kungs. Jaunās derības atklāsmes saka, to, ko bauslība nespēja, Dievs izdarīja un sūtīja savu dēlu. Vecās derības atklāsmes saka, dari to, un tu dzīvos, bet jaunās derības atklāsmes saka, dzīvība parādījās. Un šī ir tā liecība, ka Dievs mums devis mūžīgo dzīvi, un šī dzīve ir viņa dēlā. Vecās derības atklāsmes saka, tev ir jābūt svētam, jo es, kungs, tavs Dievs, esmu svēts. Tev ir jābūt svētam. Bet jaunās derības atklāsmes saka pretējo, es sevi upurēju viņu dēļ, lai arī viņi kļūtu svēti patiesībā. Citiem vārdiem, ja vecās derības vasaras svētku atklāsmi pieprasa, lai cilvēks taptu un būtu kā Dievs, tad jaunās derības atklāsmi pasludina, ka Dievs ir kļuvis kā cilvēks, Dievs pats ir kļuvis par cilvēku, līdzīgs viņam visos veidos, tikai bez grēka. Citiem vārdiem, vecā derība gan ieskicē cilvēka garīgās izaugsmes un brieduma ceļu uz taisnīguma pilnu dzīvi, uz svētības pilnu dzīvi. Taču vecajā derībā ieskicētais šī ceļa ideāls ir nepiepildāms. Neviens cilvēks pats nespēja kļūt tāds, kas piepilda Dieva pavēles, domās, vārdos un darbos. Neviens cilvēks pats nevar sasniegt to ideālu. Viņš nevar radīt tādu sabiedrību un kopienu, kurā tas ideāls tagad ir sasniegts. Pie tam, kas ir vēl nomācošāk, mēs labi zinām, ka, ko norāda šis mācītājs, vecās derības vasaras svētki vai baušļi, viņi pasludina Dieva dusmas, nāvi un pazudināšanu visiem, kas pārkāp šīs pavēles vārdos, darbos un domās. Jo ir rakstīts, ka novādēts ir ikviens,
kas nepilda visu šīs bauslības vārdus un nerīkojas pēc tās. Un kā savās prediķī raksta mācītājs, šī vārda skan kā baismīgs izvilkums no tā laika vecās derības vasaras svētku atklāsmes kritušajam cilvēkam. Un tajā katra tauta dzird un redz, ka Dievs nejoko savā pasludinājumā, bet ir nopietns savā svētumā, jo no kalna, kurā likumdevējs deklarē bauslību, nāk dūmi kā no ugunīgas krāsnes, ka Dievs skaļi sauc savus likumus un kalns dreb tā pamatos, virs tā zibens per un pērkons dārdu un dzirdama sirdi plosoša skaņa kā taures skaņa tiesas dienā. Kā raksta mācītājs, tas ir tālu no tā, vai tas jau kādam dot iespēju kļūt brīvam, dziedinātam, atpestītam ar vecās derības vasaras svētku atklāsmi, jo tur Dievs pats pasludināja visus cilvēkus par grēciniekiem, un šī ēna tā arī nekad neizzūd. Taču nāk kristīgie vasaras svētki. Nāk tas, kas notiek ar Jēzus mācekļiem vasaras svētku dienā, un šajā dienā ļoti zīmīgi, ka tieši vasaras svētkos, nevis kādā citā dienā, kādā citā svētdienā, vai pirmdienā, vai trešdienā, bet tieši vecās derības baušļu došanas svētkos, tieši vecās derības paskas pieminēšanas svētkos, tie tiek aizvietot. Ar jauno evaņģēlisko pasku, evaņģēliskajiem vasaras svētkiem. Un tur vecās derības moralizējošās, cilvēkus apsūdzošās, kritizējošās, farizejiskās, cilvēkus labajos un sliktajos šķirojošās kopienas, draudzes, baznīcas vietā dzimst jauna baznīca, Kristus baznīca. Un tas notiek vasaras svētkos, kad mēs neesam piegriezuši tā īpašu vērību, ka vasaras svētkos notiek tas, ka viena baznīca mirst, bet pavisam cita dzimst. Mēs nekad neesam to tādā veidā apzinājušies, kaut arī mēs labi zinām no cilvēku vecuma posma psiholoģijas, no garīgās izaugsmas stadijām un tamlīdzīgi, ka nekas jauns nevar dzimt, ja nemirst vecais. Un varbūt mēs vienmēr esam tikai par to vien runājuši, ka vasaras svētki ir kristīgās baznīcas dzimšanas diena, un ka tur dzimst kristīgā baznīca, bet mēs neesam pievērsuši uzmanību, kas tad ir tā baznīca, kur vasaras svētkos mirst, jo nekas jau nevar piedzimt, nekas nevar rasties no jauna, nekāds jauns posms, nekāds jauns ceļš, ja nebeidzās tas iepriekšēji. Un manuprāt, ir ļoti svarīgi saprast, un varbūt tikai caur to mēs varam saprast, kas vasaras svētkos piedzimst, ja mēs apzināmies to, kas viņos nomirst. Jo kā mēs labi zinām no pavisam citiem kontekstiem, ka bez zaudētā apzināšanās, kas ir tas, ko es esmu zaudējis, kas ir tas, ko es esmu atstājis, no kā es esmu atraisījies, no kā es esmu atvadījies, kas ir tas, kas ir nomiris, bez tā, ka mēs to apglabājam, ka mēs to izsērojam, ka mēs no tā atvadāmies, ka ir tādā veidā bēres, vai ne? Mēs nekad nevaram nekad ļaut piedzimt tam, kas grib mūsos piedzimt jauns. Tas ir tā kā no ābets, no klasikas, vai ne? Ka tikai tad, kad beidzās šis zaudējuma apzināšanas laiks, beidzās šis sēru laiks, tevī vispār parādās telpa, ka var piedzimt tā dzīve, kas iet tālāk, kas piedzimst jaunas attiecības, jaunas lietas, un tas ir vienmēr ļoti svarīgi. Bez zaudētā apzināšanas mēs nekad neesam gatavi jaunajam. Ja mēs līdz mīlēm nesaprotam, kāda kopiena, kāda ticība, kāda baznīca vasaras svētkos mirst, mēs nekad nesaprotam un neesam gatavi tam jaunajam, tam dzimstošajam,
Mēs tad vienmēr paliekam ar vienu kāju vecajā, bet ar otru jau, protams, jaunajā. Un tas, man šķiet, arī ir tas, kas ar baznīcu bieži vien notiek. Ka mēs tikai runājam par to dzimšanu, bet mēs tā kaut kā pavisam maz mēģinām apzināties to, kas tad vasarsvētkos novirst. Vasarsvētkos sākās Kristus bagātības izdalīšana. Un tā bagātība ir tajā, ka Dievs nevis no cilvēkiem prasa un sagaida, bet dod. Nevis nelaiž cilvēkus pie sevis, kā nevienu nelaida klāt Sīnai kalnam, bet pats nesautīgi iekļauj visus cilvēkus savā lokā, savā draudzē, savā baznīcā. Nevis uzstāda kāds nosacējums vai kritērijus, bet mīl un pieņem. Svētais gars ieplūst Jēzus mācekļos, lai viņi pasludinātu visai pasaulē evaņģēliju. Par evaņģēliju jūs jau daudz runājāt pirms nedēļas, kā es to dzirdēju. Un svētais gars Jēzus mācekļos ieplūst tieši tāpēc, lai mācekļi šo evaņģēliju pasludinātu. Ka pasaule, cilvēce, cilvēki ir brīvi no grēka vāsta, vai pasludināt vēsti, ka Dieva žēlstība ir domāt visiem, jo visi bija sapulcējušies vienā vietā, nevis tikai daži, un neviens vairs nav no šīs žēlstības šķirts. Un tad es domāju, ka viss tās atrunas, ko dažkārt var dzirdēt, ka mēs jau visus pieņemam, bet tomēr ne visu, tās beigu beigās ir tikai tādas dabiskā cilvēka atrunas vai vēl mēģināt aizskavēt to, kas nav aizskavējams. Svētā gara izliešanos pār visu radību, pār visiem cilvēkiem, pasludinot visiem žēlstības gadu un viesmīlīgi sagaidot un aicinot pie sevis visus, lai kādi un kas tie arī nebūtu, nu, protams, izņemot tos, kuri paši vispār negrib piedalīties šajos nebeidzamajos vasarsvētkos, jo var jau tā būt, ka ir kādi cilvēki vai kas negrib spītīgi vienkārši sēdēt pie viena galda ar tiem, kurus Dievs pats ir ielūdzis un uzņēmis. Un tad es domāju, ka arī tiem no mums, kuri joprojām ļoti stingri pieturamies pie tā, ka vienīgi iespējamā Jēzus krusta notikuma skaidrojums, vienīgi iespējamais Jēzus krusta notikuma skaidrojums ir Kristus vietnieciskās ciešanas. Un tāda ir ļoti daudz cilvēku joprojām, bet arī šiem cilvēkiem, kuri domā, ka tas ir vienīgais iespējamais skaidrojums, nav nekādu šķēršļi dzirdēt evaņģēliju vēsti, ka maksa par cilvēkiem, kas atradās grēku cietumā ir samaksāt. Viss cauri. Viss ir brīvi. Tiksim, cietuma durvis ir atvērtas. Un te nav runa par to, ka jums te vispirms ir jāmainās vai nezinu, kas jums jādara. Un viņi viss ir brīvi. Mainījušies vai nemainījušies, nožēlojuši vai nenožēlojuši. Visiem tās cietuma durvis ir vaļā. Un saprot, ko tas nozīmē. Tas pat tad, ja mēs paliekam pie šīm ļoti konvencionālās teoloģijas, un mēs sakam, jā, ka mēs esam izpirkti no grēka cietuma, tad ne jau tikai mēs, visi ir izpirkti, vienkārši ārā, un tās cietuma durvis ir vaļā. Un es tām cietuma durvīm ir nevis kaut kāda filtrācijas nometne, vai kaut kāda šķīstītā, vai kaut kāda izvērtēšanas komisija, kurus tad laist tālāk, vai kurus tad nelaist tālāk. Bet saprotiet, aiz tām cietuma durvīm, kuras ir vaļā, ir vienkārši debesu kāzu mielasts. Tur ir draudze, tur ir kopiena, kas bez kādām ierunām un atrunām pieņem ikvienu kā savējo, un kā mēs to vasarsvētkos dzirdējām, spēja runāt un izpausties tā, ka visi visus uztver un sadzird savā, kā savā dzimtajā valodā runājošas. Un tā ir tā kristīgās kopienas īpašā iezīme. Es domāju, tas ir viens tāds vaknums papīrs arī. Vai tas, ko mēs darām, tas, ko mēs sakam, vai cilvēki to sadzird kā savējo? Vai cilvēki to sadzird kā savu dzimto valodu?
Jā, šis te pasludinājums, ka cietuma durvis ir vaļā, kā ir rakstīts, ejiet, jūs esat brīvi, Kristus ir samaksājis visus parādus par visiem, kas Dievam bija parādā. Tāpēc man šķiet ir ļoti svarīgi šo te kontrastu un pretstatu kaut kā tā milzīgi izcelt. Ka vasaras svētki atklāja tādu fundamentālu pretstatu, ka tie vasaras svētki, kurus sāk piedzīvot Jēzus mācekļi, ir absolūtā kontrastā ar vecās derības vasaras svētkiem. Jo vieni sludināja baigu bauslību, otri mierinošu evaņģēliju. Vieni publiski un oficiāli cilvēkus nosodīja, kā mēs to labi zinām, vai ne, tātad, ja tu esi spitālīgs, vai tu esi šitāds, vai tu esi samariets, vai vēl tur kaut kāds, vai ne, tas ir vispār zināms, ka tu nepiedari pie mūsu kopienas, pie mūsu kompānijas un tā. Un otri svētki publiski un oficiāli cilvēkus pieņēma. Tas, ko mācekļi darīja, bija absolūti publiski, tas bija absolūti oficiāli. Mēs dzirdam par šo milzīgo brīnumu, ka vasaras svētkos viņiem pievienojās tur daudz tūkstošu. Un tas ir vienkārši tāpēc, ka attaisīja durvis vaļā. Vienkārši attaisīja vaļā durvis un tas varēja notikt. Un tāpēc es domāju par šo te tēmu. Es patiešām arvien vairāk nonāku pie tāda secinājuma, ka iespējams arī robežšķirtne starp šo nosodīšanu un pieņemšanu arī ir tā robežšķirtne starp veco un jauno derību, starp Izraēla draudzi un kristīgo draudzi. Tātad robežšķirtne starp nosodīšanu un pieņemšanu. Un ne tikai toreiz, bet arī tagad. Viena svētki bija Dieva dusmas spoguls pār visiem cilvēkiem, otra svētki – dievišķā žēlstības spoguls visiem. Vieni atvēra cilvēkiem meli, kā tam nabaga, ko es stāstīju no tās anekdotes. Otri atver visiem cilvēkiem debesis. Kā raksta šis aizpagājušā gadsimta mācītājs, no dūmojošā Sīnai cilvēka dzird, bēdas tev, tu esi grēcinieks, bet no Cijānas kalna skan sauda balss, svētīgs tu esi, jo tu esi taisns. Un īsumā sakot, tad vasaras svētku dienā visas Ziemassvētkos un lieldienās aptvērtās žēlastības un visi prieki saplūst vienā varenā žēlastības un prieka jūrā. Vasaras svētki, kā man patika šis senais tāds izteiciens, sits trūkls, vai ne, tas nozīmē, nu, kad Ziemassvētku un Lieldienas ir kaut ko piepildījuši, un tagad nu, tas ir pilns, bet tas tagad nepaliek tikai tur un tiem, bet tas viss izvajās, vai ne, tur tā kā muts stīps pārplīst un sitārās trūkls, un tas viss piepild visu radību. Mums ir patiešām jāapzinās šī te neparastā, varbūt, pieeja. Mums ir jāapzinās, kāda tad ir tā draudze un kopība, jo, piemēram, tas vārds draudze, kā mēs to, varbūt, daudz zinām, tas nāk no grieķu vārda eklēzija, un šis grieķu vārds eklēzija arī nav tāds specifiski kristīgs vārds, viņš apzīmē tautas sapulci, kas nozīmē, ka vārdā, kurā tika saukta draudze, viņi vienkārši paņēma šo vārdu, kas apzīmē tautas sapulci. Un tāpēc arī to kopību, kas bija vecajā derībā, mēs tikpat labi varam saukt par draudzi vai par baznīcu. Un tad mums ir jāsaprot, kāda tā draudze un baznīca ir, kas vasaras svētkos mirst. Pirms mēs skatāmies uz to, kas dzimst, mums ir jāsaprot, kas ir tā, kas mirst. Vai pa īstam ieraudzīt, kas nāk tās vietā, kas dzimst tās vietā. Un tāpēc arī vispār es uzdrošinos vietot šādu tādu neparastu varbūt terminu, vecās derības baznīca vai vecās derības draudze. Un tas nav stāsts par to, ka to mums ir tagad jāmeklē Bībelē vai jāmēģina saprast, vai tur jāsaka lūk farizei, lūk tur tie vai šitiem. Bet rīzāk mums ir jāmeklē tā sevi un sev apkārt.
Jo tā vecās derības draudz, vai tas vecās derības gars, vai tie vecās derības vasarsētki, viņi jau nekur nav vēl pagājuši un izgaisuši. Viņi joprojām mūsos ir, un arī mums apkārt ir. Taču vasarsvētki mums ir pateikuši, ka tas ir kaut kas, kas mirst. Kādreiz ļoti ilgi, kādreiz ļoti grūti. Nevienmēr tas, kas mirst, nomirst ātri. Tas ir kaut kas, kas mūsos bieži vien dvako un kādreiz pūst. Un tas ir kaut kas, kādēļ mēs bieži vien nespējam arī doties uz priekšu. Jā, vecās derības vasarsvētki, vecās derības šī te domāšana, kura ir kā tāds varbūt mironis mūsos, kurš mums ir jāatrod, kurš mums ir jāapglabā, kurš mums ir ar cieņu jāpavada pēdējā gaitā, apzinoties to labo, ko šis aizgājējs mums ir devis, ko viņš mums ir dāvinājis un bez kura mēs nebūtu varējuši nonākt līdz tiem vasarsvētkiem, kuros notiek šī lielā pārmaiņa. Bet kamēr mūsos ir tas mirons, tikmēr arī mēs nevaram tā pa īsti priecāties. Un tie vasarsvētki tā kaut kur iesprūst, vai ne? Mēs nevaram pa īstam svinēt šos evaņģēliju un dievišķās žēlstības un svētā gara izliešanas svētkus, ja mēs neesam patiešām atvadījušies no šī, kā es teicu, cienījumā aizgājēja, pasakot viņam labāko, ko mēs varam par viņu pateikt, bet saprotot, ka viņš ir miris, jo svētājs gars, Kristus svētājs gars ir pārspējis vecās derības raugu. Un tas nozīmē, ka mums ir jāatvadās un jāapglabā baznīca, kas nosoda, tiesā, pārmet uz tādu noteikumus, nosacījumus, prasības. Mums ir jāizvada šī vecās derības kopība pēdējā gaitā un jāievēl krūtīs spirdzinošā svētā gara elpa. Aizpagājušā gadsimta mācītājs, viņš raksta, ka vasarsvētkos mēs saņemam ne tikai mīrinājuma garu, ne tikai garu, kas atbrīvo mūs no visa tā, vai kas atbrīvo mūs no šīs te tendences vai tiem centieniem sakārtot un pārspēt paši saviem spēkiem šo savu problemātiku un grēcīgumu, bet tur ir tas sals, ka mēs saņemam garu dzīvot jaunu dzīvi. Mēs saņemam garu, kas palīdz mums nevis vēl labāk sakārtot savu dzīvi, salabot, samunsturēt to labāk, bet mēs saņemam spēku dzīvot jaunu dzīvi. Un tāpēc mācītājs te runā par to, ka ja balšos bija teikts, tev būs, tad tam ir jākļūst par mēs gribam. Vai savukārt, ja balšos ir teikts, tev nebūs, tad tam ir jākļūst par mēs negribam. Tad nevairs tev būs vai tev nebūs, bet mēs gribam un mēs negribam. Un tad vēl viņš piebilst, ka, nu, ja mums būtu viena vecās derības paskā atklāsuma vai vecās derības vasarsvētku atklāsuma, tad mēs cilvēki jau sen būtu pazuduši. Un tāds interesants viens tāds arī teikums no šīs prediķa, ka Ziemassvētku un Lieldienas cilvēkam neko nedod, ja viņa sirdī tie nepārto par vasarsvētkiem. Tas man šķiet tāds ļoti zīmīgs atziņa, zīmīgs teikums, ka atkal kas atgādina, ka šie trīs lielie notikumi ir viena procesa, vienkārši, jā, posmi, sastāvdaļas, izaugsmes, līmeņi, teiksim, tā to ļoti modernā veidā. Un tāpēc arī tas, kas notiek vasarsvētkos, tajā dzimst nobriedusi un pilngadīga cilvēce, kopiena un draudze. Tas, kas vasarsvētkos dzimst, tā ir sabiedrība, kas spēj integrēt un kopsavilkt visas iepriekš citas no citas atšķirtās un vienas no otras izolētās sabiedrības daļas. Dzimst kopiena, kas patiešām ir jauna, kas tāda nekad nav bijusi, jo viņa piepieši saprot, ka vairs nav nepieciešams kādus izstumt no sava vidus,
jo viņa pati ir piedzīvojusi Dievu, kurš pieņem ikvienu kā pazudušo dēlu un dārgo pērlu. Un tāpēc tā kopiena, kas rodas vasaras svētkos, un viņa patiešām ne tikai radās pirms 2000 gadiem, bet viņa joprojām rodās visur tur, kur mēs apzināmies šo te miršanas un dzimšanas pārmaiņu, kas vasaras svētkos notiek, tad vasaras svētkos radusies kopiena ir brīvu, suverēnu un balstiesīgu, kas man ļoti patīk tas vārds, balstiesīgu cilvēku kopienu, tādu kopienu, kurā katram cilvēkam ir balss. Un tā balss nav tikai saistīta ar kaut kādām tur vēlēšanām vai kaut kā citādi, bet kurā kopienu, kurā katram cilvēkam tiek dots vārds, kurā katram cilvēkam ir cienījama balss, kurā viņam ir tiesības uz savu balss un uz to, kas viņš ir un to, ko viņš domā. Un tieši par šo kopienu un draudzi arī apostols Pāvils raksta šos te vārdus, ka jūs neesat saņēmuši verdzības garu, lai atkal baidītos, bet esat saņēmuši dēlu tiesības un garu, kurā mēs saucam Abba, Tēvs. Bet ja bērni, tad arī mantinieki, Dieva mantinieki un Kristus līdzmantinieki. Un tas, kas varbūt arī tā ļoti raksturo šo jauno, kā es saprotu arī par to, iepriekšējo nedēļu jūs varbūt jau kaut ko runājāt, šo jauno, inkluzīvo, visus cilvēkus iekļaut gribošo kopienu, tad to raksturo Pāvila minētās gara dāvanas, par kurām Pāvils raksta, ka vienam gars dod gudrības vārdus, citam atziņas vārdus, citam ticību, citam dāvanas dziedināt, citam brīnums darīt, citam pravietot, citam garu atšķiršanu, citam spēju runāt dažādās mēlēs, citam mēļu tulkošanu, bet tā ir kopiena, kurā neviena no šīm dāvanām netiek prioritizēta vai kaut kā hierarhizēta, bet ka visa šīs dāvanas ir vienlīdz nozīmīgas, taču viņu vērtība izpaužās caur to, vai viņas ir saskaņotas ar augstāko dāvanu, par kuru Pāvils runā pirmajā vēstulē korintiešiem par mīlestību, kad viņš runā, ka šī jaunā kopiena, šī kristīgā draudze ir tā, kas mīl. Tas ir tas, tagad neatceros, vai tas bija Pāvils vai kā cits, bet ir viens tas brīnišķīgais teikums jaunajā derībā, ka draudze pazīst pēc tā, ka redziet, kā viņu viens otru mīl. Ne? Un viss pārējais tas ir tukšs lietas. Ja tie cilvēki viens otru nemīl, ja tie cilvēki nemīl to, kurā viņi ir, kas viņi ir, kur pasauli, kurā viņi dzīvo, tad tas viss ir šķindošs varš vai kā tur bija teikts, skanošs zvārguls. Un citiem vārdiem sakot, kristīgā draudze, šī jaunā kopiena, ir tā, kas vēlas radīt kopību, un tādu īstu kopību var radīt tikai mīlestība. Viņa nevēlas radīt kaut kādu jaunu grupu, kas ir norobežojusies no visām citām grupām, bet viņa vēlas radīt patiesi kopību, kas ietver visu. Un tāpēc vasaras svētku būtība ir beigās cilvēku mācīšanās likvidēt visas šķelšanās, tautu, rasu, ideoloģiju, ticības, pārliecību, uzskatu starpā. Jā, šo robežu nojaukšanu, šīs visus ietvarošās kopības veidošanās. Un tas man šķiet ir ļoti būtiski, ka mēs to apzināmies. Kāda ir šī kopiena, kas vasaras svētkos rodās, un kāda šī kristīgā kopiena ir pretstatā tai kopībai un kopienai, kas tur bija sanākusi kopā, un par kuru izlējās šis svētais gars un radās kaut kas pavisam jauns. Tātad vasaras svētku būtība ir tajā, ka cilvēki sanākuši kopā un viens otru saprot. Ja mēs paņemam apustuļu daru grāmatas otro nodaļu, tad, ja mēs gribam savilt kopā, kas tur īsti ir, mēs redzam, ka tur ir sanākuši kopā cilvēki, un viņi viens otru saprot. Viņi viens otru dzird, viņi
saprot, viņi viens otru ciena. Un katrs spēja runāt ar otru tā otra valodā. Un tāpēc vēl kas mums vienmēr, kāpēc es arī te runāju par to, ka tam ir ļoti liela saistība ar mūsdienām, ka proti šī svētā gara izliešanās ir kustība. Viņa nav tik daudz notikums, kaut kāds fakts, kas vienreiz notika, un tagad mēs svinām to, kas tur toreiz notika. Sēžam pie torts un kuļējam kājas, bet kā runa ir par to, ka ir sākusies kaut kāda kustība, ļoti mērtiecīga kustība, kuras daļa mēs joprojām visi esam. Un kādreiz tas jautājums, vai mēs tā kā ejam pašo kustību vai tā kā prečo kustību. Un ir ļoti svarīgi to kustību saprast, ka runa ir par gara izliešanos kustību. Kaut kas vēl man te vēl bija pierakstīts, bet es domāju, ka tas bija laikam tas tiešām galvenais, ko es gribēju pateikt, kas priekš manis arī ir tāds interesants jaunums, ka pirms mēs runājam, vai mēs varētu runāt par to, kas vasaras svētkos piedzimst, mums ir līdz mīlēm jāapzinās un jāsaprot tas, tā kopiena, tā reliģija, tā domāšana, kas vasaras svētkos mirst. Un tikai apglabājot šo mirušo, mēs varam pa īstam priecāties un saņemt to dzīvi, kas dzimst vasaras svētkos caur Jēzus mācekļiem. Tik daudz. Vai jums ir kādi jautājumi? Vai jums ir kādas? Jā, lūdzu. Jā, es gribēju vienu repliku, jums īsts jautājums centīšos. Jā, labi. Man likās ļoti interesanti tas, ko es dzirdēju, arī zīmīgi, ka tas ir ņemts no vietas, kas acīm redzot, ir saistīts ar sieviešu ordināciju. Savā ziņā visumē ar teiksim, oficiozo Latvijas emocijas. Jā, jā. Tā viens iedoklis, kas jā, nav jā. Otrs ir jautājums, kā jums šķiet, vai šī te nomaina vecās derības, jaunās derības vasaras zina, viņa drīzāk parāda pašu dievu transformāciju, ja cilvēki, teiksim, redzēja mājā. Es domāju, ka tas parāda to transformāciju, kas ir kļuvusi iespējama pēc tam, kad zināms cilvēku loks ir piedzīvojis gan to Jēzus pieredzi, kas bija līdz Jēzus nāvei, ko cilvēki piedzīvoja caur viņu un no viņa, gan arī, kas varbūt man šķiet daudz nozīmīgāk šo augšām celtā Jēzus pieredzi. No šīs pieredzes vispār dzimst iespējamība, ka šis svētais gars, ka tas ko tie, nu, viņi vispār kļūst iespējami tā pārmaiņa. Es domāju, ka te runa nav par Dievu transformāciju, jo Dievs ir mūžīgs un nemainīgs un tikai mainās tas, cik daudz mēs no viņa redzam un cik daudz mēs no viņa saprotam un par ko mēs viņu turam. Bet te tiešām ir mainījies šis cilvēks. Vai sākotnēji neliela cilvēka grupa, protams, bet mēs redzam šo te milzīgo, kā tas vārds ir, šo te, kā es to arī laikam svētdien dievkalpojumā nosauc to lielo sprādzienu, ka proti, ja no sākuma tie bija vien teiksim, tie 12 Jēzus mācekļi vēl paņemot to klātu, ko viņi tur izlozēja, vai tur to tukšo vietu aizpildīt Jūdas vietā, tad tā kustība tajā pašā dienā viņi bija ļoti spēcīga, vai ne? Un mums nav jāiedomājās, ka tā kustība kaut kā noplok, un viņiem vairs nav tas potenciāls. Bet te ir runa par to, ka no tās pieredzes tas kļūst. Mēs redzam transformāciju, ko ir radījuši šajos cilvēkos pieredze ar Jēzu, pieredze ar Dievu, beigās, tad esam tā. Par to repliku, jā, es nesaredzēju šajās prediķī kaut kādu sakarību ar sīviešu ordināciju, noteikti nē.
vienkārši teoloģi, kuri bija ielikusi šos prediķi tajā vietnē, es saprotu, ka tā ir tā vietne, kurā viņi to varēja ievikt. Tas vairāk bija par vasaras svētkiem. Jāpiezīmē, protams tas, ka pats es kļuvu par kristieti baznīcā, kas sievietes ordinēja, un mana pirmā būtībā tāds kristīgais padomdevējs un līdzgaitnieks bija mācītājs sieviete, un tāpēc arī man pašam nekad nav licies tas kaut kādā veidā problemātiski, un protams, šo te gadu laikā ir izveidojies kaut kāds oficiālais vai pusoficiālais viedoklis, kas ir pretējis tai manai pašu pieredzei, bet kas būtu varbūt svarīgi vēl pie šīs tēmas, bet par to mēs varbūt neattīstīsim šobrīd, ka patiesībā jebkāda veida argumentācija par un pret šo jautājumu ir saistīta nevis ar pašiem svētajiem rakstiem, bet ar viņu interpretācijām. Tas ir par sieviešu ordināciju svētajos rakstos nekur nav teikts tiešā veidā. Ir vienkārši rakstu vietas, kur tiek interpretētas tā vai citādi. Svētie raksti ir, kā mēs zinām, nemaldīgi, bet ne interpretācijas. Un līdz ar to, tāpēc tā diskusija viņa pastāv, un es domāju, ka viņai ir savs ceļš un savs laiks, un tur ir tā, kā ir. Es nezinu, ko es tev piebilst. Jā. Bet jums tiek divi jautājumi, vai tas bija? Tie bija tie jautājumi. Jā. Tas varbūt ir savā ziņā tāds. Un mans jautājums, jo, teiksim, dievkalpojumus mēs dzirdām konvencijālā veidā, kas ir saistīts ar kaut kā zinām, teiksim, ortodoksāls, ko zinām kārtību, ka mācītājs vienmēr piemīnā pie kopējās grēksumus, ka mēs neesam cienīgi stādījies. Un tas ir labs jautājums vienmēr, iepratī, kam mēs neesam cienīgi. Jo, ja mēs to skatāmies tās vecās derības domāšanas prizmā, caur to prizmu, tad, protams, mēs varam sacīt, jā, mēs neesam cienīgi nākt šī te augstā un varenā, šī te mūsu tiesājošā un mums vienmēr teiksim, pārmetošā un mūsu grēkus meklējošā Dieva priekšā, un tur tam var pilnīgi piekrist, mēs neesam cienīgi, jo mums vienmēr grēku ir pietiekami daudz, un mēs neviens neesam nevienā savas dzīves brīdī bijuši perfekti un pilnīgi, un tādā nozīmē, protams, nu, mēs neesam cienīgi. Bet, ja mēs skatāmies to mazliet citādāk, proti, nu, es teiktu, šīs jaunās derības gaismā, tad tas iepratī, kam mēs neesam cienīgi, ir mīlestība. Mēs neesam patiešām cienīgi iepratītam debesu kāzu mīlestam, kas tur ir sagatavots, jo mums ir zināms problēmas ar visiem, kas pie šī mīlestas galda sēž, vai ne? Un tāpēc svētdienas vakarēdienas ir tāds ļoti labs pārbaudes darbs vai eksāmens, vai ne? Jo tur mūs kaut kā dzīve saliek kopā ar cilvēkiem, un mēs nekad nezinām, kas tie tā tur būs, vai ne, un cik viņi tur, nu, kas tur tā kompānija, ko mēs tur satiekamies pie altāra, jo kādreiz ļoti dažādi. Un tad tu piepaši saproti, ka, nu, lūk, vai tu esi gatavs šos cilvēkus mīlēt, vai tu esi gatavs šos cilvēkus, ar kuriem tu kopā esi pie tā vakarēdiena voka, vai tu esi gatavs viņus apķert un apkampt, vai ne, vai tas vispār ir iespējams tev šobrīd. Un skat tur pa vienu kaut kas ir teikts, un otrs tas, man liekas, ir šitāds un tāds. Un es domāju, ka tas mūsu necienīgums iepratītāji mīlestībai. Tas ir, piemēram, tā, ka, nu, ka tu dzīvē piedzīvo kaut kādu tādu ļoti lielu, nezinu, mīlestību, vai ne no kāda cilvēka, tad tu sajūties viņas necienīgs, jo tu saproti, piedod, bet es neko tādu neesmu izdarījis īpašu, vai man kāds tā absolūti pieņemt un mīlēt. Un es domāju, šis te necienīgums, un es domāju, mēs visi to pazīstam, šo necienīgumu, to sajūtu, vai ne, ka es tikai neesmu pelnījis, vai ne, lai pret mani tā attiektos tik labi, vai ne. Es domāju, ka tas tad ir, nu, tas arī ir tas
par ko īstenībā te ir tas stāsts, vai ne, arī tajā, kā jūs sakiet, konvencionālā dievkalpojumā. Un es domāju, ka sākotnēji tas arī ir tas, tā lieta, vai ne. Mēs tikai tā dabiskā veidā vienmēr tā kā nogravitējam uz to dusmīgo un tiesājošo dievu, un tad mēs to ierakstam, ka tas ir tas. Bet mums ir vienmēr tā kā, nu, uz tiem atkal jāpakāpjas atpakaļ uz tiem vasaras svētkiem, un tāpēc ir labi šos pretstats tā kā sevi pišķīt paturēt, un es domāju, tas ir tāds ļoti, nu jā, un kas varbūt ir, ka te ir runa tiešām par aizpagājušā gadsimta mācītāji. Tas nav viens 21. Gadsimta garīguma, kaut kāds flagmans, kas tagad tur kaut ko runā, bet tas ir viens cilvēks, kurš no citu laikmetu, kad liekas, nu, kad nu tik konvencionāls, cik vien konvencionāls var būt. Nu jā, tik daudz.